Re, viss ēters ir te! Neierasti silta, bet miglaina gadumīs nakts aizvadīta rīdziniekiem un pilsētas viesiem pulcējoties Rātslaukumā un pie kongresnama. Tur pašmāja mūziķu koncerti un pieticīga gaismas izrāda pusnaktī. Svinībām līdzi sekoja Dinija Jemeļānova. Neierasti, bet pamatoti pieticīgās noskaņās 2023. Gada pirmās sekundes galvaspilsētas centrā sagaidīja kā vietējie, tā arī daudzi ārzemnieki. Ar brīnumsvecītēm rokās izpalika raudzīšanās Krasmals virsienā. Nu jau vairs ne pandēmijas, bet kara dēļ pilsētas domē izvēloties atstāt uguņošanu pagātnē. Tāpat arī teju katra uzrunātā vēlējumos neizpalika solidaritātes paušana Ukraiņiem. Ļoti tāda internacionāla sajūta. Indieši, pakistānieši, visi kārtībā. Nē, sajūta ir labi. Mēs, protams, esam ar cilvēkiem kopā, kas Ukrainā šodien. Tā kā, varbūt ne visai tā svin, kā mēs. Mēs novēlējam cilvēkiem Ukrainā svinēt tāpat, kā mēs svinam šodien. Mēs no Lietuvas. Visiem mieru, laimi, visu. Kāpēc lietuvieši atbraukuši tieši uz Rīgu atzīmēt jauno gadu? Why not? Kāpēc gan ne? Katru gadu dodos svinēt uz kādu jaunu vietu. Pie kongresu nama pulcējās gados jaunāki, jaunā gada sagaidītāji, bet Rātslaukumā bija vairāk ģimenes ar bērniem un pilsētas viesi. Tur neizpalika arī pāris mēģinājumi izlietot pašu sarūpēto pirotehniku. Kā teica prezidents, ceram, ka būs veiksmīgāks un laimīgāks un nekā iepriekšējā. Iepriekšējā bija izaicinājumi pilni. Ar kādām sajūtām rūķi sagaida jauno gadu? Ar ļoti foršām, ar salotām. Ko tu sev vēlēties sev vai ģimenei šajā jaunajā gadā? Lai būtu labi, lai pelnīja ļoti daudz naudas un labs jaunais gads. Mieru! Visās ģimenēs, visiem pasaulē, protams, tas ir pirmais. Un, protams, visiem dzīvot labāk, labvēlīgāk un labāk. Gan finansiāli, gan arī visās pārējās nozīmēs. Mammai piebilstus varētu tikai vienu. Mīlestību. Izdegot brīnumsvecītēm un iztukšojoties šampanieša glāzēm, jaungada sagaidītāji Vecrīgā samērā ātri izklīda. Jāpiezīmē, ka gadumies svinētāju skaits Rīgas ielās salīdzinājumā ar citiem gadiem bija visai neliels. Dinija Jemeļānova, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.